Izstādes satikšanās Kuldīgas novada muzejā ienesusi dažādu emociju gammu. Te redzamie darbi ļauj aizplūst līdz jahtām tālajos ūdens ceļos vai uzbura ainu, kur doties pastaigā Liepu alejā. Helēnas Henriksones un viņas audzēkņu darbi Kuldīgas muzejā skatāmi jau 4. Reizi, un pati Helēna teica, ka ir vērojams gleznotāju progress. Es domāju, ja salīdzinu 1. Un jau 4. Izstādē ļoti liela atšķirība, jo cilvēki kļūst ar katru darbu tā kā brīvāk. Mainās izmēri, mainās rokraksts tādā ziņā, ka nu, katrs kļūst individuālāks. Un tas ir tas svarīgākais. Katram ir savs rokraksts veidojas un savs tēmu loks. Nav tā, ka nu, mēs vairs tā kā negleznojam vienu pluso dabu, visi. Un arī, kad sākām gleznot, tad arī nebija tā, ka visi vienādi glezno, bet tomēr mazliet atšķirīgi. Bet tagad jau visi ir aizgājuši pilnīgi, katrs uz savu pusi, un tā ir lielākā vērtība. Man šķiet, ka šāda veida izstāde tieši vasarā ir ārkārtīgi liels iegums muzejām. No tāda viedokļa, ka tik mazās trīs telpās, tik daudz dažādu mākslinieču, nu, tas ir tiešām apbrīnojami, ko viņas ir radījušas tik īsā laika posmā, tikai gada garumā. Un līdz ar to man šeit tā ir kā tāda lieliska dāvana gan kuldīdzniekam, gan viesiem. Pašas mākslinieces atzina, ka gleznošana ir kļuvusi par dzīves sastāvdaļu, un šī izstāde ir iespēja no malas aplūkot uz pašu radīto. Šajā izstādē es ilgi domāju kādu tēmu, un tad man radās tēma, tā kā dzīves ceļš, vispār ceļš, kāds cilvēks, nu, kāds ir mūsu dzīves mērķis, kur mēs ejam, uz kurien ejam, no kurienes nākam, un kāds būs tas turpinājums, un tāpēc man radās šīs gleznes, kā tādas alejas ar māju galā, ar kokiem. Nu, tā dziļa doma, lai katrs domā, ko viņš vēlās, kas ir tajā alejas galā, kas mūs sagaida nākotnē. Sākums mēs bija puķpodi, pudeles, trauki, nu kā jau visiem bērniem. Mums arī vajadzēja sākumā visu apgūt to, nu, to pareizo zīmēšanu, tehniku, visu. Un pēc tam uzsēdāmies uz puķiem, tā bija cik gadus tikai puķes, apnika man puķes. Un tad mēs vienreiz ar Helēnu aizgājām uz Andrejost un uz jahtām. Un jahtas man paņēma. Tagad man gribas tikai jahtas un jahtas. Tie tādi mūsu personīgie svētki visvairāk. Tā Kuldīga, tā ir mūsu pirmā kopīgā izstādē mūsu grupai, kur mēs sākām, nu jau laikam 5 gadus atpakaļ. Un tāpēc tie arī ir tādi vislielākie svētki mums. Tad tie pārējie tā mazāk. Nu, Kuldīga ir ļoti skaists pilsēta, ļoti skaists muzejs. Un arī tāda sirsnīga tā. Mēs jau neviens neesam profesionāli, un kad pret mums tā izturās tā. Tas patīkami. Iespēja savus darbus parādīt Kuldīgas novada muzejā ir stimuls māksliniecēm mērķtiecīgi gada laikā veidot jaunu darbu kolekciju. Izstādes satikšanās Kuldīgas novada muzejā būs skatāma līdz 18. augustam. Baiba Podniecība, Peršvicas Skrundas televīzija.